Atgādinam, pareizs laiks ir 12:54 minūtes. Vai tev jau ir iegādāti visi produkti gardai, mājās gatavotai maltītei? Jā, tiešām zemas cenas. Jā, tiešām vēl ilgāk. Jā, tiešām Rimi veikalos pircēji iecienīti produkti par vēl izdevīgākām cenām vēl ilgāku laiku. Līdz 6. jūnijam. 2 250 gramu maltās kafijas iepakojumu komplekts Merild Gultīts 6,72 €. Kā arī grauzdētas un sālītas pistācijas Arimex 800 grami 8,99 €. Iepērcies arī Rimi e-veikalā Rimi LV. Ar ziņām studijā Agita Lapsa.